Esiet sveicināti šeit atkal es, LV Gamers, un esamies otrā spēlē pret Lokomotīvu Jaroslavas vienību, un aiziet. Tātad atkal videos iemetienā, jā, apalakausiet zonā, un izmetienam netie. Tā, kas mums vārtos? Jā. Izskatās, ka Sedlačiks labi, tas nekas, Miķels Rēgliks iet zonā. Agrijos spēku paņemiens, Virils, Skrien. Jāp, Sedlačiks vārtos, Kronovals, un iet zonā. Jāp, mīnus 3, labi, ka nav mūsējām. Laikam zaudējām, ne, vienēja, cik es redzēju, Jurčinā piespēlē Vilsonam. Vilsons tiek nogās spēku paņēmiens, tā Vilsons ir dzonā, piespēlē Hossam, vērties pa vārtiem, sol, nedaudz bīstums. Hossa, Hossad, Hod, Horombergs, Koņkus, kā viņi tur, oj, garām vārtiem, un vismaz laukuma tevi nav tik spēcīgi kā Minskas Dinamo. Kam zaudējām 8-3 Jurčinā M-zonā mēties pa... ai, bloķētā jāatradušies sotņieks, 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 ripu uķ, uķ, aņa, hujā Hossa, Hossa, Hossa viens vārds, sipuls atkal Hossa pie rips šoreiz ne, Vilsons Koņkaus, kontola, bams, hoj, meja, šķeslīvīs, palauks metiens, atvāra. Homburgs, Indrašs, satvarību, emikšu zonā, atkal palauks, o nē, šķeslīvīs, šķeslīvīs, bam, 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 kā nav tā, nav. Džefs plec, aķi, atņemam ripu. Jo tiekšā meja un viņam atņem ripu. Indrašīs piespēlē. Vaj, dieviņās. Luktīnos iet zonā. Aņa hujā tālāk netiks. Sedlačiks. Loks. Ir fejos. Indrašīs. Meja. Met. Atkal garām vārtiem. Nu kas tas ir? Lokomotīvi ir zona metiens garam vārtiem. Vai nehojā šoreiz netrapīs solietis, skvarcaus, plaukts metiens un bļā visi tikai met garām. Atkal bloķēts, o, labs metiens, pirmais pārmetiens, labi otrais. Pa 14 minūtēm otrs pārmetiens tikai. Vai pat trešais? Neatceros, nav svarīgi. Apalkos, ajai, blā, gadrīz, tā skurcaus. Mičevskis metiens, kaut kā ne tā. Nu met! Blāha muha. Labi, ka mums jūs 16 minūtes gā. Pirmais periods vienmēr paiet ātri, bet otrs ir lēni kā žurkulēni. Darziņš, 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 aķ, angara vārta. Tā, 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 aha, nevajā paskrien angaram ripai. Videls, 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 iet zonā, iet mēt. Aktīvs. Oh, tomēr mūsēm minus 3. Ņām, ņām. Krš, Jānis, Jānis, atkal ir dīrs. Videls. Uzvarēsim, neuzvarēsim. Hiķelītis, hiķelītis, krša, op. Mhm. Pirmais pirods, tāds savu, labi.
Atgriezis un okay. Esam apakaļ otrajā periodā, rezultāts 0-0 un esam vairākumā pusotru pusminūtu. Nav slikti, tā iemetienā uzvara mēs, Cibulskis, Dārziņš, esam minus 3 koeficentu pieredze, Sandfurt. Jā, būtu gols, nebūtu gols, nezinām. Niks. Akaties. Sotnieks. Kaut kur ne tur pretniekam nepavalado. Malac, galīgi. Ovo. Hosa. Iedzonā. Sandfurt. Mārtins Hārmē. Bet tā gudrīt. Konvals. Avarin, Plotnikovs, Ani, Jurtudulis, Sovietis, Jirdson, Metiens, Skorcovs, Sovietis, oh, Dievs, nebūtu nopildes, būtu gols. Pats izglāba lokomotīvu. Nā, bet tas nekas. M3 naktī in... Ai, tagad vairāk pārmetienu. Ir labi, Dārziņa. Nu tā jūs... Hoi, Līnas Videlis un Lauras Dārziņš. Savu koeficentu pieredzi vai punktus vai kādus vairs nezinu uzlabosim uz 1-0. Patīkamāks sasniegums. Svedlāčiks jau uzmanīgāks paliek. Jā, svarīgi gūt vārtus, svarīgi dabūt 3 punktus. Tas mums pašlaik uz play-offu vairāk attiecās. Malacis, kas tam cās 4. Numurs? Malacis. Mēja. Apstrālā mēja. Jerofejos mēja. Iet zonā, opa, tanā, opa, etinēm atkal noraidījums. Labi, tas nav svarīgi šoreiz. Vilsons zonā, o, aibele. O, nezgājām no zonas, brū. Erofejas. Vilsons. Pastelnieki danco. Aha, Sandfords. Štulbēs vārds sarks. Agrievs. Kredlīgs. Karls Redlīgs. Nā. Aņā. Aņā. Bidēlam izm... Ah, tam viens divi. Pam. Refeju, sotniks. Ohohoho, kas te mums to? 2-0, Vilsons. Paskaties, kā tiki anārto bams. Jā. Sākam jau spēlēt, kā vajag. Plec. Ņemam ripu, Genovejs, Jurcinā, Milzis, tāpēc nav Milzis, ne, viņams ir sastotais. Lalalala, aktīvs. Genovejs noguļās un nobliķē, un otrs metiens sako pa vārtiem. Cipulis. Papram.
Nihujam, nihujam, tas skaitos nav ko dirs, nav ko ost, jāgriež pipi, galvu nost. Āņi, blapapap, mejā, apiedzonā indrašīs metiens. Būtu estrapiņa vietā, būtu mana ripa, būtu ahujena, un to jiem dzonā, un tu būs babas pārmetie, ā, nē. Indrašis. Šis līvijs, metiens. Ah. Jā, malači, malacihi. Malaci, pacani. Šiem metiens, bļā, tur var izgājīt, zinā, ka es nepaskatījos. Ka brīvs metiens tieši virsū. Galīmos, galīmos, tu būs gals. Ā, nē. Sadlēču, ka konto ielīst. Ā. Vajadzēja uzrādīt ātrāk. Lūni, tu tāds. Drīz arī bikses sudras periods. Jā. Un atgriezīšamies miestrašie. Un atgriežam miestrašie pierodā ar rezultātu 2-0 un abi vārti tiek gūti. Abi vārti tiek gūti otrajā periodā. Miķēlis, Redlis, Dārziņš. Mikelis, Redlis, Apelikovs. Nu. Krišānis. Dārzinis, Redlis, Jedzenā, Aņķupā, mamma mīja. Apelikovs. Ui, jopāņi. Tomēr iemet vārtu Sergejs Plotņikovs. Smuki, smuki, bet nu šeit. Tur gan nesmuki. Labi, Jurčina uzvar, Genovejs, Jurčina, Vilsons, Garamortim. Hosa, hosa, atņem ripu, ejiet zonā, piks, ejiet zonā. Hosa, bliedziens, ahujene, Wilson. Jā, šitā spēle vispār bagāt, bet ir šis periods. 2-1, patīkams rezultāts. Tas ir patīkami plec. Tā, te kaut kas no kā vai, Šķeslīvīs, bams, garām vārtiem vispār kaut kur tur, kur vajag. Ja liekam tev vārtu baiglīt. Te teicu, notiek blikt, āpa. Lātņikos, vētņi arī plizēns vēl viens. Mīja, mīja. Viens punkts cilvēkam. Krakho. Galīmos. Skvarcos. Solietis. Genovejs, jā, Becovskis šoreiz. Siļos, Jerofejos. Plats, 11. Minūte iet. Rezultāts pagaidām kāds ir, tāds ir 2-1. Abi vārtsarg šodien šoreiz ir. Spēcīgi komandas. Komandas gadreiz vienādas. Vienāds stipri Jurčinā noraidījums.
Garākhau, garākhau, zirnītis maziņš. Simbolškis, Krišan Trēlis. Tev Bethoven klausās. Bļskis. Jām ir tiem ir zonā arī pat. Tev vispār izrādi kaut kur zilējām debesīm. Tā, kam var piespēlē? Videos. Dārzenis. Dārzenītis, dārzenītis. Aņā! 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 Nu kas tur notiek? Blanks. Labi. Vilsons, Novotnīs, Svetniks. Tā jānomainās, laikam. Pirmā maiņa, ak Dievs, ko viņi dar? Cipulis. Nelaķa jānīt. Ai, nekā nebija. Kā mans nelaķa jānīts. Miķels Reiglīgs pispēlnā. Ja patiek man tāda situācija, ka viņi iet cunam. O, pēdējā minūte, 2-1. Skaists rezultāts. Tā salietis. Kram vārti. Pārmetiens, pārmetiens, kā man patīk pārmetiens. Ak, Dievs, offside cēlām. Šitā spēlē baigi atpaiet vispārīmā. Vilsons, Vilsons, pretinīkam tukšu vārti, protuklītis, dubas, kulinārijas šovu vadītāji. Sedlāčeks, nu hosa, savas otras vārts sezinā jāgu, nē. Atdodiet ripu kurvos, hosa, mek, ai, idiot, tukšas vārtus trapi. Labi, pohji par to, galvenais, ka ir uzvara. Tā labāki. Jā. Tik maz metiena. Labi, paldies, ka skatījāties. Ajan bija LV Gamers. Nākamā spēle pret CSKA.